aizstāvēt savu zemi un cilvēkus. Tā ir galvenā Ukrainas spēka motivācija, jo alternatīva ir neiedomājama. Zvērības, kas atklājās pēc Krievijas spēku patriekšanas no Kīvas apkaimes, Harkivas, Hersonas, šokēja visu pasauli. Masu kapi, ielas nosētas ar līķiem, ņirgāšanās, izvarošanas, laupīšanas. Ukrainas ziemeļos Jahidnes ciemā ir pārdesmit māju, vietējais veikals, degvielas uzpildes stacija un ir arī pagrabs, uz kuras sienām rakstītas un skaitītas dienas un atzīmēt mirušo cilvēku vārdi. Jo vairāk nekā mēnesi gandrīz teju visi 300 šā ciema iedzīvotāji šeit pavadīja ieslodzīti skolas pagrabā. Arvien skaļāk un skaļāk kaujas lidmašīnu rēkoņa, bumbu un raķešu sprādzieni. Tāds bija jau pirmās dienas pēc Krievijas iebrukuma sākuma Jahidnes ciemā. Nelielais ciems, kas atrodas ap 50 km no Baltkrievijas un ap 100 km no Krievijas robežas, ar šausmām gaidīja karazvēra tuvošanos. Un drīz tas bija klāt. Ivāns Palgojs, kurš mūs sagaida Jahidnē un pats savām acīm visu piedzīvojis, spilgti atceras krievu karavīru ienākšanu. Viņi ienāca ar savu tehniku. Tās bija ļoti daudz, visa jauna, ļoti daudz karavīru. Viņi pilnībā okupēja mūsu ciemu, sāka šaut logos, lai iebaidītu cilvēkus. Kontrolēja ceļus, lai neviens nekur nevarētu aizbēgt. Sāka iznīcināt mūsu automašīnas, raut ārā akumulātors, daudzīt un sist, lai neviens nekur nevarētu aizbraukt. Ņēma nost cilvēkiem telefonus, lai neviens nekur nevarētu piezvanīt. Bet 3. marta naktī sāka staigāt pa mājām, šaut nost suņus, lai tie nerietu, sist laukā durvis, logus, lai iekļūtu mājās, pagrabos. Sāka meklēt cilvēkus. Atraduši un no mājām izdzinuši, okupanti sāka visus triekt uz Jahidnes skolas ēkas pagrabu. Nās 5. Čislā ņem. Mūs savāca 5. martā pa dienu, un visu ielu zem automātu stobriem sāka dzīt šurpu šajieni. Mēs redzējām, ka ne tikai cilvēks no mūsu ielas, bet visu ciemu dzen šurp. Pagrabā vietas kļuva aizvien mazāk un mazāk. Sākumā dienu, tad divas, tad ilgāk. Ivans saka, sēdējuši un gaidījuši bez paskaidrojumiem, pilnīgā neziņā, vai vedīs kaut kur tālāk vai atbrīvos. Un tā pagāja nedēļa un vēl viena, un vēl viena. Apstākļi pagrabā bija šausminoši, blakus neziņai tums un šaurība. Mēs pa visu koridoru paši sev rakstījām, cik cilvēku te ir. Te ir 55 pieaugušie un 7 bērni. Te, visa koridora garumā, cits pie cita, sēdēja cilvēki. Te, piemēram, patvērās 18 pieaugušie un 9 bērni. Veselas ģimenes uz sienas uzrakstījuši savus vārdus un atstājušas parakstus. Tas tā, gadījumam, ja no pagraba dzīviem iznākt neizdosies, Ivans saka. Tā kā pagrabā pastāvīgi bija tumšs un minūtes un stundas saplūda vienā neizprotamā masā, cilvēki sāka uz sienām veidot savu kalendāru, lai kaut kā orientētos laikā, un pie viena pierakstīja arī mirušo vārdus. Lūk, viņi ienāca 3. datumā. Mēs sākām atzīmēt nošautos. Lūk, nošauts, šis ar lādiņu atkal, nošauts. Šis uzkāpis uz mīnas. Tie ir mūsu ciemā nogalinātie cilvēki. Savukārt šajā pusē ir cilvēki, kur nomira lielajā istabā, pagrabā. 9. 1., tad 10. 11. Datumā un tā tālāk. Arī pats Ivans ar ģimeni visas dienas nodzīvoja lielajā istabā, kas arāk bija domāta kā skolas sporta zāle. Lūk, es sēdēju šeit veselu mēnesi. Šīs bija mūsu vietas. Te es biju, te dēls, tur otrs dēls ar maz bērnu, tur sieva, te vedekla. Tā tur mēnesi nosēdējām.
Pagrabā nebija ko elpot, no griestiem tecēja kondensāts, mirušos krievi ļāva iznest tikai noteiktās dienās. Stūrī stāvēja spaiņi, kuros kārtot dabiskās vajadzības. Retajās reizēs, kad izdevās vienoties ar okupantiem, Ivans ar vēl dažiem citiem aizlavījās līdz skolas ēdamzālei un no turienes atnesa pārtiku, ar ko lielākoties visi, teju 400 ieslodzītie cilvēki, tā arī izdzīvoja. Bet pa to laiku Jahidnē bija izcīnīta smagas kaujas un aprīļa sākumā krieva armija no ciemata tika padzīta. Kad iznācām virspusē, mēs ieraudzījām drausmīgu postažu, saka Ivans. Tas vairs nebija mūsu ciems. Uz to bija šausmīgi skatīties. Viss nodedzināts, sagrauts, koki izgāsti. Visur pamesta apdegusi okupantu tehnika. Kur un kā pagadās mētājās lādiņi. Tur uz ceļa stāvēja viņu mīnmetēji un tanki. Visi sadeguši. Daudzi sakāpa autobusos un vienkārši aizbrauca. Negribēja vēl vairāk traumēt bērnus un viņiem rādīt nopostītās mājas. Ciems pat labam ir ļoti kluss, jo daudziem iedzīvotājiem pēc pārciestajām šausmām šeit ir ļoti grūti atgriezties. Kara pēdas redzamas it visur, bet vairākus namus arī atjauno ukraiņu brīvprātīgie, arī par Latvijas uzņēmēju saziedotajiem materiāliem. Ivans teica, ka nezina, cik ilgu laiku vajadzēs, lai visam pārdzīvotajam tiktu pāri. Bet droši zināms viens, tad, kad karš beigsies, tumšajā pagrabā iekārtos okupantu zvērības piedzīvojušo piemiņas vietu.